Šodien parunāsim par to, vai velns ir tik melns kā viņu mālē, vai varbūt arī nemaz tāds viņš nav. Latviešu folklorā velnam ir piedāvēta pavisam cita nozīme. Velns, tā teikt, cēlies no vārda velis, neapmierinātais velis, tāpēc viņam arī piedāvēta pazemes pārvaldība. Nu, velns nekad arī nav bijis tik īsti ļauns, kā par viņu runā, un senie latvieši no viņa nemaz nav baidījušies. Atapīgākie pat mēģinājuši, un arī tas ir sanācis, izmantot viņu darbspēku savā labā. Bet par to raidījuma gaitā. Velna loma mūsu senču vēsturē tiešām ir bijusi nozīmīga. Par to liecina neskaitām dabas objekti, kur sevī nes vārdu velns. Ko tas nozīmē un kam šīs vietas ir kalpojušas, dodamies noskaidrot pie kultūras vēsturnieku un profesora Jura Tālvalža Urtāna. Šodien mēs runājam par velnu tēmu. Tad kāda velna pēc Latvijā ir tik daudz ar velnu saistītas lietas? Ir tās pašas velnalas, velna pēdas, velna takas, nezinu kas vēl, velna gultas. Kas par velnu? Kāda velna pēc? Jā. Jā, jautājums ir labs un jautājums ir grūti atbildams, kāpēc pie mums viņi ir tik daudz un kāpēc, ja mēs paskatāmies uz rietumiem, uz Eiropu, rietumu Eiropu, tur nemaz šo velnu vietu tik daudz nav. Mums viņas tiešām ir Latvijā, nu, jāsaka, simtiem. Viņas nāk arī klāt. Mūsdienās arī parādās. Un ar ko tas izskaidrojums, kāpēc viņas ir tik daudz? Piedēvē to velnu, viss kaut kur piesauc. Kādreiz skaidroju to tā, ka, lūk, agrākos laikos, tur 18. 19. Gadsimts bija ļoti pagāni ticīgi tie vietējie ļaudis, un tāpēc baznīca sāka teikt, ka jūs tur ar velnu lietām darbojaties un tādas lietas nevajag darīt. Un tad tie vietējie ļaudis saprat, ka viņi dar slikti, un tad viņi savus senās kultvietas, senās svētvietas sāka saukt par velnu vietām. Tad, principā, sanāk kaut kur pusi no tām tā, ir īstenībā. Es tam nepiekrītu, tas tā laikam nav. Es tikai teicu, ka tā sāk domāt. Jā. Vien brīdī tas bija gandrīz vai kā tāds nu, valdošs, bet neizsver kritiku, jo mēs dziļāk ielienam šajā domā. Ir viena likums, ka šajās velnu vietās cilvēki neko neziedo un neko nepielūdz. Viņi zina, ka šajā ezerā dzīvo velns un viss. Un šī likumsakarība ir tā, ka šīs velnu vietas parasti ir ļoti attāli no cilvēkiem. Velna purvs, tas ir ļoti tāls, velna akmens, nu tiec līdz viņam, akmens ar velna pēdu, kaut kāda purva malā, kaut kur meža malā, un tur nemaz tā vienkārši līdz viņam nevar aizstaigāt. Šīs velna vietas ir ļoti, ļoti nomaļas. Viņas ļoti reti ir kaut kur tādā nu, brīvi pieiet. Nu, varbūt, ka tur viss sācies cilvēkam ar to bērnību, lai bērnus tur ir neiet teicis, nu tur velns pats skraida riņķi, un lai pabiedētu, un tā tas... Droši vien, ka tur ir tās saknes daudz dziļākas, un nu, kā jau daudzām mūsdienu lietām saknes ir tūkstošiem un tūkstošiem gadu vecs, un tas viens no skaidrojumiem, kam es arī pats piekristu, ka velns ir viens no nu, kritušiem eņģeļiem, bet tādā pagāniskā izpratnē, pirms vēl kristietība vispār ir parādījusies, ir velns ir lopkopējais bildes, velns ir lopējais bildes. Un ja runā par kaut kādu ziedošanu velnam, tad tas jau ir, ļoti jauna laika uzskats, kas varbūt saistās ar inkvizīciju, saistās ar 17. Gadsimta notikumiem vairāk ar baznīcas tad ļoti aktīvu cīņu pret mājiņticībām, pret nu, tādām lietām, kas baznīcai kristīgai nav īsti pieņemam. Trešais aspekts, kas Latvijā ļoti maz parādās, bet Rietumu Eiropā ļoti daudz parādās, milži. Milži, kas veido kalnus, kas nes akmeņus, kas veido kalns. Latvijā to dar vēlns, jā. Bet Latvijā mums milži folklorā ļoti, ļoti maz, viņi nu, ļoti maz parādās. Savukārt Rietumu Eiropā ir milži. Tad izskatās tas, ko Rietumu Eiropā dara milži, kas arī ir nu, šie pirmskristības laiki, nu, tādas kreatūras. Tad pie mums Latvijā to dar vēlni. Un, jā, Rietumu Eiropā kādreiz folkloru vācot jautāja, kad tad izbeidzās milžu laikmets, atbildi ļoti skaista, tad, kad sāk zvanīt baznīca zvanu. Nu, droši vien, ka vēlni ir Latvijā līdzīgi kaut kur, kad izbeidzās vēlni laikmets, tad, kad sāk zvanīt baznīca zvanu. Lai apskatītu interesantākās un savdabīgākās velna vietas, sākotnēji mūsu ceļš ved uz Vidzemes pusi. Mazsalacas novada Skaņkalnas pagastā atrodas Jaunutēnu velnakmenis. Akmens atrodas Salacas upes vidū un pēc izskata atgādina krēslu. Teika stāsta, ka akmens radies no tā, ka kādu reizi velnam dzīve apnikusi. Viņš sadusmojies un lēcis Salacā, lai slīcinātos. Velns ielēcis kādā atvarā. Kad viņš bija noslīcis, tad viņa dvēseli pārvērtusies par akmeni. Dēļ tā arī šo akmeni sauc par velna akmeni.
Velns latviešu folklorā ir atspoguļots kā draudzīgs un viegli piemuļķojams. Blakus tādam interesantam personāžam kā Velns tiek minēts arī raganas. Arī tām ir bijušas ļoti daudz tādas labas, pārpasaulīgas spējas, piemēram, kā lidošana uz slotas. Tās ir arī pulcējušās tādos kā kalnos kopā sanākušas, tāpēc arī es tagad došos uz Api, jo tur senos laikos bijušas daudz raganas. Jāpaskatās, varbūt kāda ir arī tagad. Raganas visvairāk ir mitinājušās Vidzemes pusē, pie pašas Igaunijas robežas, Apē, Baidavas upes krastā raganu klintīs. Nu tā, man tāds uzreiz jautājums, vai jūs esat īsti ragana, un kas te pie raganu klintīju notiek tagad, un kas tur ir noticis senākos laikos? Es tevi jūtu īstu raganu. Senos laikos te ir bijušas raganas, un ļoti sen stāsti pierakstīti, teikas, vietējie visādi pastāstiņi, tā kā cilvēki ir baidījušies naktīs, tumšās un sevišķi gar kapsētu nākot. Te ir bijuši lieli, lieli tādi raganīgi notikumi, par kuriem ir mums zināms joprojām un cilvēki joprojām bīstās. Cilvēki bīstās, tad no jums arī vēl tagad bīstās, jā? No manis nē. No jums atšifrējuši. Mm-hmm. Bet ir raganu nostāsti, kas liecina, ka šeit ir ūdens vai devā bijis zils un dzīvs kā elle. Un ka te tās raganas patiešām ir gan veļuvelējušas, trokšņodamas, ka viss apkārt nerībējusi, gan arī ir apkārt vadājušas un dažu labu pat žņaugušas. Citas atkal mānījušas, tad tur zelta naudiņu pakaisījušas, lai cilvēki priecājas, lai priecājas. Bet tad, kad ienāk aiz priekiem prātā, Dievs zelta naudiņa pārvēršas pār koku lapām. Tā mēs te dzīvojamies pie robežā. Un ko tieši šīs te raganu klintis ir nozīmējušas mūsu senčiem? Un ar ko tās ir kaut kur vēsturē, kaut kur datētas, kas ar viņām ir vairāk zināms? Nu, ir zināms tas, ka sākotnēji ir bijis pat dziednieciskas avots tālajā galā. Cilvēki acis nākuši ārstēt, un sapcītu pat šobrīd arī cilvēki nāk un skalu acis un tiešām paliekot labāk. Un pateicībā par to ziedojuši pie šī avota. Bet savukārt raganas tur esot arī savas vainas mazgājušas, savas brūces un arī dzērušas šo ūdeni, lai spēka būtu vairāk raganoties, bleņas darīt, apkārt lidināties. Skaidrs tā, par raganām tas tā kā būtu uzzināts, viņas tur arī taisa raganu klintīs dzīvojušas, ja? Ir bijusi ala, ir bijusi milzīga ala, kas saukta par raganu mājokli, un tur viņas ir dzīvojušas. Bet raganu mājokļi gan laika gaitā esot sakrituši, un arī pašas raganas esot pierunātas aiziet projām, jo apenieši nu nesot varējuši to milzīgo trokšņošanu un tos lielos nedarbus izturēt. Nu, skaidrs, paskatīsimies tad, kā ir šodien ar tām raganām un trokšņošanu. Raganu klinšu smilšakmens atseguma iežu vecums tiek skaitļots ap 360 miljoniem gadu. Klintīs mītošās raganas apkārtnes ļaudis tā kaitinājušas un nerojušas, ka palīgā saukti pat mācītāji. Bet arī tiem šādi tādi grēki bijuši, ko raganas zinājušas un teikušas, ka tādiem grēciniekiem nav pār viņām nekādas varas. Klinšu apkārtnē šodien ir atrodams arī dažādas zīmes par raganām. Koku galotnēs redzamas raganu slotas, zālē raganu riņķi, bet kādas priedes stumbra caurums tiek dēvēts pat par raganas spoguli. Apē malēniešu pusē, lai raganas, tā teikt, iefiltrētos starp savējiem, arī mācījās malēniski un paskatīsimies, kā viņām tas izdodas tagad. Viens veirs brauca iz Reigu. Ceļātis redzēja streidutīs divus vallus, vienu lielāku, otru mazāku. Kur streidatīs veirs prasīs? Jā, te natolu divi azari, viens lielāks, otrs mazāks. Naprūtam izšķirt, kurš kotram tīk. Izšķirt tu viņu leidzīgi. Veirs pasavērās uz obiem azariem un sacīja. Tis lielākais ozars nokas lielam, mazākais mozam vallam. Kād mazais vals tū dzirdēja, tis nūsirdījās. Ņēma lilu akmeni īsvīda kūku storpā tā, ka kūks tev līdz sauka vaidēt. Nu tū loika kūkim čeikstošana asū cālusīs. Bet lielais vals par todu lobumu brauca veiram uz Reigu līdz un pataisīja viņa linus ļoti smagus. Kod veirs vai vālāk man tas īpirka, valstim daudz pīdeva klāt. Veirs palika bogāts nū to laika. Raganas esot dzīvojušas vienīgi Apē. Tomēr, kā jau minēja profesors Urtāns, Velns savas pēdas ir atstājis visur. Ogres novada Lauberes pagastā atrodams Ančiņu Velna akmens. Akmenim ir arī vēl citi nosaukumi, kā piemēram Lielais akmens, Upur akmens
un Velna klēpis. Katram nosaukumam ir savs pamatojums, jo akmens ir patiesi liels. Savukārt par upuru akmeni tas dēvēts tādēļ, ka agrākos laikos akmens izmantots kā ziedošanas vieta. Par to šodien liecina tāds līdzenajā virsmā speciāli šim nolūkam izveidotais garenais iedobums, kurā krājas lietus ūdens. Vēl 19. Gadsimta beigās pie akmens vakaros vai Jāņu dienā ir pucējušies apkārtnes ļaudis, akmens tuvumā kūruši uguni un veikuši dažādas sakrālas darbības. Savukārt nosaukums Velna klēpis ir saistīts ar teikām par velnu un akmens nešanu. Vēl citi nostāsti ir par zeltu, kas noglabāts pie akmens kara laikos un ko varot izrakt tikai pusnaktī. Interesanti fakti saistīti ar Velna vārdu ir atrodami arī par daudziem labi zināmo lāčplēšu akmeni. Lāčplēšu akmens atrodas Lielvārdē, Daugavas krastā pie Lielvārdes Luterāņu baznīcas un Andreja Pumpura Lielvārdes muzeja. Lāčplēšu akmens pirms Ķegama Hesa uzpludināšanas atradās seklā ūdenī pie Daugavas salas iepratim Lielvārdē. Akmens ir cieši saistīts ar Velna vārdu tādēļ, ka avotu pieraksti, kuri ir datēti jau ar 15. Gadsimtu un kuros ir dažādi teiksmiskie nostāsti, vēsta, ka akmens ir bijis sašķelts. Savukārt, kādēļ tas tā ir noticis, par to vēsta teika. Velns ar viens sēdējis uz akmens un kaitinājis garām braucošos plosniekus un grūdis plostus uz akmeņiem. Tā Velns nokaitinājis arī pašu pērkonu. Tas gribējis Velnu sodīt, bet kolīdz Velns manīs pērkonu tuvojamies, tā paslēpies akmenī. Tad pērkons sarunājas ar kādu zvejnieku, ka viņš paslēpsies laivā, lai zvejnieks pērkonu aizved pie lielā akmens, jo tā viņš Velnu dabūšot ciet. Zvejniekam bijis bail, bet pērkons teicis, lai nebaidās. Kādu dienu Velns sēdējis uz lāčplēša akmens un atkal darīs nedarbus. Pamanīja zvejnieku ar pērkonu laivā Velns kļūst tramīgs un gribējis akmenī paslēpties. Tajā brīdī pērkons sadusmojies un mētis Velnam ar savu uguni. Pašķīdušas dzirksteles, nosmirdējis pēc sēra un lielajam akmenim gabals bijis nost. Ogres un Lielvārdes novados Velna darbi ir pamanām daudzos dabas objektos. Viens no interesantākajiem un atraktīvākajiem objektiem ir arī Nārūžas Velna grāvis. Nārūžas Velna grāvis atrodas Ogres novada Mazo Zolu pagastā. Par šo vietu, un varbūt arī vēl kādu citu, apjautāsimies Velna speciālistei. Re, kur viņa arī jau nāk? Tā kā nu ir sanācis diezgan daudzās Velna vietās pabūt, tad, protams, ka tā diezgan organiski rodas jautājums, kas ir tas Velns tāds bija un kāpēc tik daudz vietas Latvijā ir ieguvis šo Velnu vārdu. Tagad mēs esam Velna grāvī, bet Velnam ir akmeņi, Velnam ir alas, Velnam ir līči, ragi. Un kas tur vēl? Gultas arī. Gultas arī, dzem. Un koki arī. Nu, Velna koki un, maz. Un Velna sūna arī ir. Par to savukārt es neko nezinu. Uz kaimiņu mājas jumti ir. Viņš vienmēr iznāk ārā Velns, kas tā pa sūnu. Labi. Nu, re, kā šī vieta ir radusies? Bet šitā vieta esot radusies stāsta teika tāda, kad Velns reiz nācis garām, ieraudzījis, ka zvejnieks liek nēģu tačus. Nu, un tas Velns garām nācis un ištakojas tās zivis redzot, un šis prasa, lai iedod šim zivis. Nu, savukārt tas zvejnieks apskatījies, nospriedz, ka viņam tas Velns lagā nepatīk, un pasūtīs šo trīs mājas tālāk, un nedošot tās zivis. Nu, Velns apskaities un izdomās ņēmis un aizbērs tūpīti. Domāts darīts. Paņēmis šķoteli pilnu ar akmeņiem, skrējis, uzdziedāja gailes, kā jau vienmēr, un tā, nu, kā jau tam Velnam, tā cik vienmēr sanāca, neveicās. Cik sanāca, un reku no tās puses līdz šitai pusē, tad, nu, tas šitien ir aizbēries. Bet tā upīte redz auga, tas ūdens tur augšā krājās, pavas un arī tā arī te iet pāri ūdens, ne? Jā. Viss zem akmeņiem. Ja redz, Latvija jau nevar lepoties ar ūdenskritumiem tādiem mežonīgi lieliem, nu, ja neskait Ventu, protams, un varbūt tur vēl ko neko. Bet šis ir viens no tādiem daviskajiem ūdenskritumiem, kas veidojas pavasarī ar palūdeņiem. Jo tagad upīti redz caur akmeņu. Nu, un ir kaut kāda tāda vēsturiskāka nozīme šai vietai? Vēsturiskā nozīme viņai ir tādā aspektā, ka šī ir tā saucamā mītiskā vieta. Mītiskā vieta, kas izcēlās kaut kādā nozīmē apkārtējā dabā un ko cilvēki tādējādi nāca. Varbūt negluži pielūgt, bet respektē viņu kā nu, īpašu. Jo, principā, vieta dīvaina savāda, ja ne jau katrā upītē mūs te pilns ar akmeņiem, un tāpēc cilvēkam arī likās, ka nu, te kaut kam ir jābūt, ja? Tāpēc, ka dieva, nu kā,
Dievam pretmets ir velns. Un viss, ko cilvēks nesapratu, kas bija radies dīvainā veidā, vai viņa cilvēkam nesaprotamā veidā, vai kas liecināja par pārdabisku spēku. Var sakot, ko cilvēks nemācīja izskaidrot, piedēvēja velni. Jā. Vienīgi izņemot izņēmumus ir zibens, kas ir velni, dieva dusmas. Tās ir dieva dusmas, jā. Tas ir pērkons. Tas ir vienīgais. Tā ir pērkona, kā saka, vizuālā izpausme. Mm-hmm. Nu, lūk, bet tas velns jau mums latviešu folklorā ir saglabājies kā tāds drusku tāds neveikls puisis, jo īstenībā viņš ir pretmets dievam, bet viņš nav tādā ļaunā izpratnē, tā ne? Viņš ir bijis īstībā tāds. Latviešu vēlns bija labs, nekāda vaina. Viņu pat, teiksim, ganu zēns varēja apmānīt, saimnieku dēls un vispārējie viņi varēja apmānīt. Tad padomā, cik viņš tur slikts var būt. Viņš tāds drusku paglups bija, bet tajā pašā laikā viņam piemīt savus godaprāts. Nebija tā, ka vēlns bija tikai ļauns un tikai uz ļaunumu tendēts. Nē. Par šo konkrēto nārūžu svelnu grāvi ir arī cita teika. Cita teika stāsta to, ka vēns esot nesis grozā milzīgi grozu akmeņiem ar domu aizdām, bet ogras upi. Tie visi akmeņi bija vienā grozā? Jā. Viss vēlns nesis, bet tu kā jau viņam vienmēr tā gadās negadās, ar to gājls atkal dziedās un tas grozs izmucis no rokas un tā upi ir aizbirus. Bet aizbirus nārūžu nevis ogri, līdz ogrē nesot paspējas aizskriet. Tā bet tas vēlns tāds palielis tomēr, iedomājies, ja grozā ir bijuši akmeņi. Spēcīgs tāds. Ļoti spēcīgs. Mēs varam iedomāties, ka zvēlns bijis tāds, nu tu tāds maziņš, bet viņš tāds liels. Milzīgs, jā. Tāds šito visu tādu stiepa, tādu lielu baigo. Nu, principā tur jau tādu latviešu tāds vēlns sanāk, ka varētu tādu norveģu trolu arī tā, ne? Paņemt uz pleciņu bišiņu. Jā, es tā domāju, ka tie ir normāli, viņi tādi varētu tā mēroties apmēram tajos garumos. Un vēlna var piedēvēt arī pirmās tiltu būvniecības tradīcijas Latvijā. Jo tāpēc, ka vēlns bija pirmais tas, kurš ir mēģinājis, viņam nav sanācis, bet viņš ir mēģinājis tiltus taisīt pāri ezeriem. Tad viņš ir mēģinājis taisīt tiltu no jūras krasta pāri uz Sārumā salu. Ļoti laba doma. Jā, vēlns bija tāds stiprs bez gala, bet tāds drusku paglups. Un ja tu biji gudrs gana, tad tu varēji vēlni izmantot savā labā. Nu redz kā, par velna lietām mēs esam noskaidrojuši, varbūt arī velns tos akmeņus te ir samets, bet nu paklausīsimies arī kādu citu versiju no Jura Smeļinska. Ejam! Juris Smeļinskis ir Vidzemes augstskolas docents un vienīgais speciālists Latvijā, kurš turismā un vidas jautājumos ir strādājis gan valsts sektorā, gan arī privātajā sektorā, kā aktīvā turisma un turisma grupu gids, turisma pasākumu organizators, kā arī kā turisma un vidas eksperts dažādos projektos. Nu tā, mēs bijām apskatīties vēlna veidotas vietas, un tad radās tāds zināms jautājums, vai tiešām to ir izdarījis vēlns vai pati daba, un tieši kā tas ir veidojies, vai jums ir atbildi? Nu, neviens jau klātas stāvējis nav šajā vietā tajā brīdī, kad tas notiek, jā. Tāpēc tā nevar galvot, kad vēlns tas nav bijis. Jā, arī fakts, jā. Bet teiksim, otra versija kāda varētu bet būt? Bet ir otra versija, kas būtu tāda vairāk zinātniska, kas ir mūsu priekšatiem šobrīd zinātnē un kopumā pieņemama, ka ļoti daudz lietas, kas Latvijā šobrīd ir redzamas, piemēram, reliefs, ainava, atsevišķi objekti, piemēram, akmeņu kopumi, ir saistīti ar ledāju darbību. Nu, ir dažādi vērtējumi, pirms cik gadiem tas ledājs atkāpās un tam līdzīgi, bet nu, mēs varam pieņemt, tie bija kaut kādi pirms 15 tūkstošiem gadu, kad ledājs atkāpās. Pasen, teiksim tā. Diezgan pasen. Es grūti spries, vai tajā brīdī tur kāds stāvēja blakus un skatījās, nu, varbūt kā 2000 gadus vēlāk, kad pirmais cilvēks ienāca Latvijā, bet ledājam viezoties uz Latvijas teritoriju, un tas bija ļoti ilgstošs process, pēc tam atkāpjoties, notika daudz lietas, kas šodien izpaužās mūsdienu reliefā, un tas tie ir pauguri, tās ir ieplakas, tās ir atsevišķas grāvas pazeminājumi. Bet vai tad apakšā pirms tam bija gluts? Nē, apakšā nebija gluts. Reliefs arī pirms ledāju uzvirzīšanās nebija gluts. Bija gan augstienes, gan zemienes. Un atbilstoši tam arī ļoti daudz lietas notika tā, kā mēs šodien tās redzam. Un ledājs ne tikai pārveidoja un transformēja ainavu tādā lielā mērogā, kādā mēs šodien redzam, bet atstāja arī daudz ko aiz sevis tādu paliekošu un mūsdienās atsevišķu objektu veidā redzam. Un kā tāds labākais uzskatus objekts ir daudzie laukakmeņi, kas pie mums ir. Un ļoti interesanta sakarība, jo tālāk mēs uz Ziemeļiem braucam, piemēram, Ziemeļigaunijā, tur ir ļoti milzīgi akmeņi. Tad Latvijā apmēram tā, nu, pa vidu un Lietuvā vismazākie laukakmeņi. Tātad tie smagākās frakcijas palika tuvāk izcelsmes vietai, un savukārt pie mums palika, nu, tā starp Igauniju un Lietuvu ņemot apmēram tā tas viduslānis. Tieši tā. Un ledājs asāja ne tikai atsevišķus
akmeņus, bet arī akmeņu sakopojumus. Tātad vietas, kur akmeņi ir lielā daudzumā. Piemēram, Ziemeļvidzemes akmeņienā, Jūrmala. Tūjas apkārtnē. Vai, nu, braukājot pa Latviju, mēs redzam, ir lauki, kur mēs uzveram, un ir tīri smiltiņi vai māls, jā. Piemēram. Ir lauki, kur ir ļoti daudz akmeņi. Ja? Tieši tāpat tās arī piecāk jau pēc ledāja atkāpšanās upītēm, upēm tekot, drupinot jau tos mīksākos iežu materiālus, kas ir smilts, grants, skalojot, aizskalojot to prom, palika nu, tās lielākās frakcijas, ko ledājs bija atnesis, un tādā veidā ir veidojušies tādas vietas, kur ir akmeņu sakopojumi, piemēram, Nārušas Velna klēpis. Un ne tikai, bet ne visu, protams, var izskaidrot tikai un vienīgi ledāja darbību, piemēram, tā kā mēs ļoti daudz lietas, kā jūs minēju, varam izskaidrot ar ģeoloģiskiem procesiem, kas šajā teritorijā ir notikuši. Ne tikai ledāja laikā, arī pirms tam, arī, teiksim, 300 miljonu gadu atpakaļ, kad veidojās smilšakmeņi, nogulumieži. Ja? Un ja mēs to mākam saskatīt, saprast, tad mēs šīs pēdas dabā redzam un protams, izskaidrot. Bet tajā pašā laikā nu, nevajag noliegt, ka notiek ar lietas, kuras mēs droši vien vēl šodien nezinām, neprotam izskaidrot. Ja? Nu, šis būtu tās racionālais mūsu pasaules un tagadējās ainavas un dabas redzējums. Nu, skaidrs redz, kā varbūt jau tas viens otru neizslēdz, varbūt Velns stāvēja blakām, skatījās, kā tur kusa. Ūdens darbības rezultātā, jebkurā gadījumā tur bija ezers. Skaisti, tā nav, vai ne? Nu, atliek palasīt mūsu pasakas, teikas, mūsu nemateriālo mantojumu iepazīt. Tur jau arī ir teikts, ka Dievs radīja pasauli. Un Velns, kas mūsu mitoloģijā pirms kristietības bija tāds, nu, drusiņi tāds vientiesis, pat reizēm pamuļķis. Jā, mēs arī to apspriedām, ka tas īstenībā jauks personāks. Tāds jauks radījums, kas visur maisījās pa kājām. Jā. Un tajā brīdī, kad zvēri raka. Daugavu, nu tagad viņš šeit ir uzpludināts. Tur, kur tā arī tur vārni izlikās kā roka, ja? Man liekas, ka tur zaķis skrēja pa priekšu, bet droši vien dažādas pasaka versijas. Tad Velns arī tur stāvēja klāt un skatījās un uzraudzīja šo te procesu. Un Dievs brīnījās, ka Velns Latgalē ir tos kalnus un purus sataisījis. Tā kā arī cilvēkiem par kalniem, par pauguriem bija šādi te viedoklis, ka nu, kurš te cits, ja ne Velns. Kurš gan cits, jā? Šur tur viņš ir parāvis kādu dambi vaļā, jo mums ir ne tikai velnakmeņi, mums ir arī velna atvari, piemēram, Latvijā vieta. Un arī, acīm redzot, cilvēks ar savām tā laika prasmēm zināšanām nu nevarēja tur nonirt lejā paskatīties, ja tā ir dzēlme, tā tad acīm redzot, tur ir dzišs. Un... Tāds svarīgs uzdevums viņš veicis tomēr izrādās. Svarīgs, jā, tieši tā. Velna kancele mums ir Mazsalacā, piemēram, jo tāds klīņš izcilnis, uz kura viņš ir sēdējis un vērojis, kas tajā upē notiek, kas brauc, kas zvejo. Bet tāds svarīgs vīrs izklausās. Nu labi, paldies, es domāju, ka jūs atbildējāt. Paldies jums. Kareiz sāk līt arī mazliet. Arī vēl un pirkst. Jā, arī. Nu redz, kā Velns nemaz nav tik melns, kā viņu mālē. Jau senie latvieši cilvēkiem ar tādu lielāku spēku piedēvēja Velna īpašības. Teiksim tā, Velna pulvers, Velna zelis, ja, un visiem sen pazīstamie Velna kalpi. Tāpēc savā brīvdienu ceļvedī arī var iezīmēt šīs vietas, un nākamnedēļ tiksimies jau pie baltu svētvietām, pie upēm un ezeriem. Es jau dodos uz turienu. Tiekās!